Ar Siguldas novada pašvaldības policijas priekšnieka vietnieks Kristaps Freimanis vizināts ar auto bez derīgas tehniskās apskates. Ziņoja dzīvotāji. Bez tabū pārkāpumu izdodas fiksēt. Brīdī, kad pieķerts negodprātībā, viņš pie stūres nekautrējas runāt par telefonu. Mēs aicinātu jūs paskatīties jūsu vēstiklā uz tehniskās apskates uzlīmi. Jā, kas tur ir? Kā tas tā? Ārprāts! Es brīnu vai kāds nīlis es? Nē, es būs kaut ko palaist garām droši. Kaut ko būs šitādi pie varas. Ārprāts! Priekšzīmi rāda. Policists! Liktu, labošos. Tā ir Latvija. Izdevusies valsts. Nekad bravo. Neaizdomājieties, ka tagad kaut kad varētu būt termiņš un... Šausmas! Izskatās pēc tevi zemieša. Tiešām. Jeb no nacionālās apvienības. Cik ātrā laikā labos tētēt? Nu, es domāju, ka mašīna stāvēt pagaidām šeit. Ar kāju. Pa Faberžē un ārā. Iziet tik mums kā apskat, tad arī es turpināšu viņu izmantot. Es te informāju, cik ir sota braušanas tētēt? Es domāju, ka es labošu. Atgādinājums konkrētajām personai un citiem. Sots par piedalīšanos satiksmē bez savlaicīgi veiktas tehniskās apskates ir no 55 līdz 120 eiro.